Re, viss ēters ir te! Kas notiek ar zaļu policistu ideālistu, kurš sāk strādāt Rīgā Mentanē 90. Gadu vidū? Pieklājīgi sakot, nekas labs, bet filmas veidotāja vārdiem pamuti daboni. Šis ir stāsts par jauno filmu Tumšzilais evaņģēlijs, ko veido kinokomēdijas Kriminālais ekscelences fonds veidotāji. Mēģinājumi varbūt atiet mazliet no tā iepriekšējās filmas maģiskā realisma, un te ir tiešām 95. 96. Gads. Lai gan notikumi ir filmā izdomāti, tad līdzīgi varbūt arī kā iepriekšējā filmā, tomēr daļa no viņiem nāk no dzīves, un tie īstie policistu stāsti, viņi noteikti ir atraduši savu atspoguļojumu arī filmas scenārijā. Tā kā kāds noteikti pateiks, ka jā, es zinu, tā tiešām bija noticis, man kāds to stāstīs, kaut ko tādu bija dzirdējis. Filmā piedalīšoties neprofesionāli aktieri, komanda strādāšot ekonomiskā režīmā, jo valsts finansējums netikšot piesaistīts. Tādēļ Tumšzilā evaņģēlija veidotāji sākuši pūļa finansēšanas kampaņu. Meklēti tiek arī citi atbalstītāji. Labi,